Tauta, par ko jūs 1. oktobrī balsost? Jūs nezināt? Es jums pateikšu priekšā. Partija, visiem būs darbs. Saraksts, numur, čēm, visiem būs darbs. Es garantēju, 2. oktobrī bezdarba līmenis būs 1%. 1%. Jūs jautāsiet, kas ir šis 1%? Man ir atbilde. Tie ir bezpajumtnieki, kuri ir apmierināti ar saviem pašreizējiem dzīves apstākļiem un negrasās neko mainīt. 99% latviešu 2. oktobrī strādās. Strādās. Visiem būs darbs. Tauta, es dzirdu jūsu jautājumu, kur ņemsim visas tās darba vietas? Man ir atbilde. 2. oktobrī 6 no rīta mēs atvērsim. Man nav tik daudz pirkstu, lai parādītu. 40 urāna bagātinātāju iestādes. Visiem būs darbs. Plus 900 metāla apstrādes uzņēmumus. Katrā pilsētā. Katrā pagastā visiem būs darbs. Tas nav viss. Katrā pilsētā lidostu, 100 jaunu lielveikalu. Nelieciet man atkārtoties. Visiem būs darbs. Punkts numur 2. Latvijas valsts meži. Ko viņi tagad dara? Tur nes ārā pa pagalītei, pa kubiņam, plus tās 3-4 spriedzes, ko vējš reiz gadā nogāž. Mums ir plāns tāds. 3. oktobrī visi laipni aicināt uz Latvijas valsts mežu izciršanu. Mēs plānojam 3 dienās 80% no Latvijas valsts meža nogāzt. Zaļais klusēt. Bioloģijā māc to, ka meži kā bārdi. Jo vairāk dzen, jo vairāk aug. Tātad punkts numur 3. Zivsaimniecība. Tos 3 dīķus, kas Latvijā mums te ir, jūs to sauc par zivsaimniecību. Tā nav zivsaimniecība. Kas ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgi laši. Kā norvēģi pelna? Viņiem ir laši. Tātad mums ir plāns. Tikko tiek izcirsti meži, mēs beram pilnu Rīgas jūras līci ar lašiem. Aizmuks? Aizpeldēs? Nē. Tur ir tehnisks risinājums. Būs vārti kuģim, zivis paliks tur pat iekšā, nekādu kvotu, laši. Jaunieši, mums ir problēma. Latvijā ir profesionāļu deficīts. Mums ir risinājums. Mēs 7. novembrī vērsim vaļā jaunu universitāti Rīgā ar neredzētām, nedzirdētām studiju programmām, protams, par valsts līdzekļiem, kur būs iespējams apgūt tādas profesijas kā Captain Fitter, Pilot Welder, The Space Guy. Saraksts nebeidzams. Visiem būs darbs. Bērni, jaunieši, mammas, tēti, opi, omes, balsojiet. Visiem būs darbs. Tā nav, tās ir ascars. Dzīvosim kā norvēģi.